a birthday. Antīk, nu es sevi uzskatu par to daudz, kas vienmēr kaut kur gribu ko uzzināt. Nu, es sāku ar ziedot kārtiņu, mums ļoti mīlu laiku. Un grāmatiņa piedāvā jūs to, kā lūk apgūt to Dieva izjūtu, kā dabūt savu enerģiju, iegūt no tā. Un tā ir tāda mācīta grāmatiņa, viņa ir 100% oriģināla, nekas nav nekur tapināts un lasīts. Visi tie cilvēki, kas ir bijuši apkārtni, tātad pirmais, jūs varat ticēt, ka tu ir. Un lūdzu, gan tie, kuri pavasēt patakstīties, gan arī tie, kur nekuri te pats jūs varat saņemt. Lūgums vienīgais, ja būtu pareizāk naudiņa. Cik tas ir? Tā kā. Izpaldies. Cik maksā? Vēl pavisam.